Kājas pirmā pozīcija, jūs braucat ārā, jā, līdz plankai, un taisa trīs stūrīt augšā, viens, divi, lejā trīs, četri, kājņa priekšā, un caur pirmo pozīciju, smuki pirmajā arveskā izlaucat, un piezemēties atpakaļ, un atkal augšā trīs stūrīt, hop, nobraucat lejā, un otru kājņu, hop, nocentrēties, izlecat, un piezemēties, un nolikat kājņu atpakaļ. Tās būtu četras reizes. Atkal atkārtošu tiem, kam nav bumbas. Jūs varat mēģināt to taisīt mazo. Ja galīgi nav arī mazās, tad jūs vienkārši stāvat planku, to skaitu neceliet augšā trīs stūru. Un tikai smukas ir soma, bet tad lūdzu astoņas reizes. Paldies! Visu paslīmiņu!